Zvejnieka darbs nav viegls, jo no paša rīta agri jādodas pārbaudīt tīklus, taču vīri pie šāda ritma jau pieraduši. Viņiem zveja ir kā atkarība tikai veselīgā nozīmē, bez kuras nav iespējams dzīvot. Smags jau ir darbs zvejā. Tagad šitajos laikos tur vēl nekas. Agrāk atceros tēvi. Nebija ne gumija zābaķi tādās pastāvās no auklām. Un atnāk no ezera viss sasals cim dergumies nebija. Tā večukiem šitā pirkti sarauti bija. Ne tikai pie jūras ciematos atzīmē zvejnieku svētkus, bet arī Latgalē. Tas zvejniekiem ir gada notikums, kuru var pavadīt sportiskās aktivitātēs un sacensībās. Pirmās no tām ir makškerēšana, kurās piedalās gan bērni, gan pieaugušie. Šī diena priekš copas varēja būt veiksmīgāka. Dažam pat neizdevās noķert nevienu zivi. Agrāk šeit bija zivu vairāk. Ili viņas negrib kerties, ili kas viņām ir šeit. Tā viņas ir zivis, ir. Tikai jākir un jāgaida. Savu laimi jāmeklē. Un kā šodien veicās ar copi? Nu, šodien pateikt, bez zivīm nesām. Zivis ir mums. Nu, laika apstākļi jūs paši redzat kādi normāli zvejas dienai. Ir tur dažas raudiņas, vairāk nekā lielāka nav. Brekši neņem, citas zivis arī, līnes arī kaut ko negrib. Šitā, jā. Nekā. Medaļa nesanāks. Laikam laiks ir slikts vai laika maiņa kaut kāda. Kaut kas tā. Ar to zivi jau nekad nevar zināt neko. Kādam makšķerniekam gan izdevās izvilkt lielo lomu, taču pazaudēt mobīlo telefonu. Zem beigām it kā saka labāk jau ķerties. Ķērus sliekas ķēra. Paņēma lielais līnis, paņēma ievilka zālē slīdu ūdeni. Bet izvilku to arī viņa laukā. Bet nostīcināju mobilo telefonu. Iešu kēru tagad mobilo telefonu ārā. Galvenais, ka to lielo zivi izvilku, nekas, ka telefons nostīka. Svētku programma ir ļoti plaša. Laivu sacensības uz ūdens, niršana, volejbols un citas aktivitātes. Bet atvelkot elpu var izbaudīt vietējā amatieru teātra un pašdarbnieku priekšnesumus. Cik gadu ir notiek zvejnieku svētki, cik arī gadu piedalāmies vienmēr. Mēs tepat netālu dzīvojam. Ļoti interesanti. Patīk atrakcijas, spēles, ūdens atrakcijas. Šodien tik augsti bišķi. Nagļos zvejnieku svētku svinēs arī nākamgad, nu jau 18. gadu pēc kārtas.